Ir 2:35 minūtes. Mēs vairs neesam vieni. Tas gan jau kādu laiku ne, jo pie mums atnākuši ir mūsu draugi Nijons Saturdays. Un soundchecks jau ir bijisies, pareizi saprot, viss ir labi, labi aizvadīts. Un mēs tūlīt pat varēsim baudīt jūsu dzīvo uzstāšanos šeit. Andris Ēvēls, Mārtiņš Rudzīts, Linārds Lazdiņš un Edvīns Rakītskis arī kopā ar jums. Kopā ar jums Nijons Saturdays. Čau! Labs vakars, jeb šo laba nakts. Jā, jā. Čau, čau. Kā jums iet? Forši. Forši. Pēc sarkanajām acīm tā to nepateiks, bet vispār forši. Miegs nāk? Nāca pirms stundas. Tagad jau ir, zini, tā kā otrā elpa. Jā, jā, sauksim jā. To tā. Jā. Tu zini? Zināma sajūta. Maratonā šī man ir kaut kāda jau 97. elpa. Bet jums sanāk labi. Nevar redzēt un nevar dzirdēt, ka jūs esat sagaruši. Tas ir pats labākais, tāpēc arī... Tāpēc, nu, mums ir svarīgs uzdevums, kāpēc mēs šeit esam, un tas ir tas, kas mūs notur nomodā, tad, kad daudziem šķiet, ka mums vajadzētu būt jau sen aizmigušiem. Tas notur mūs pie apziņas, ka mēs nevaram emocionāli sabrukt un salūst, ka mums ir jāturās un jādara tas, ko mēs esam nākuši šeit darīt. Protams, mēs laižam caur sevi dažādas emocijas. Un mēs ik pa brītinam arī salūstam. Jā. Nu, lai ir tā kā ir skaidrs, kā tas patiesībā notiek. Bet tad mēs atkal pieceļamies un turpinam. Mm-hmm. Man tā bija 4. diena. Man visgrūtākā vienmēr maratonā bijusi 4. diena. 4. dienas pēcpusdiena un vakars. Tad ir viss smagāk. Bet arī, nu, zini kā, nākot uz šajien, tu rēķinies ar to, ka tev tas būs. Es ticu, ka līdzīgi ir arī jums dzīvē bijis katram kaut kādā savā situācijā, ka tu zini, ka tu kaut ko darīsi un tas tev prasīs no tevis daudz, bet tev ir pilnīgi skaidrs, kāpēc tu to dari un kāpēc tas ir svarīgi. Es uzreiz varu pateikt, Andri, ja tu ilgi domāji. man tā bija pagājušā ziema, kad es taisīju masīvu remontu savā dzīvoklī, kur paralēli, kamēr es tur vēl dzīvoju, notika arī reāli būvbrigāde bija iekšā, notika reāli remontdarbi, viss bija vaiprātīgos putekļos, bet tā kā tā bija ziema, tas bija koncertsezona, bija jāspēlē gan ar Neoniem, gan vēl citiem kolektīviem jāasistē, tad faktiski sanāca, kad es 3 nedēļas nav iesgulēju pa 4 stundām katru nakti. Paralēli viss bija remontā, viss bija putekļos un, nu, bet bija tā, tieši tā kā tu sāk, bija tā pozitīvā apziņa, ka nu, paies šis te grūtais periods un pēc tam būs gan skaisti, gan viegli, gan arī, teiksim, labi padarīt darba sajūtu, gan arī, nu, teiksim, ka arī kaut kāds fizikas atvalgojums tam visam. Ļoti, ļoti forši, ka tu par remontu ierunājies, jo dot 5 savā ziņā, man, nu, būtu grūti to salīdzināt ar remontu, bet kaut kas tur, nu, kaut kas tur ir līdzīgs. Un šogad mēs mēģinām saremontēt to, kā sabiedrība skatās uz vardarbību ģimenē. Kas jums pirmais nāk prātā, izdzirdot vārdu salikumu vardarbību ģimenē? Pirms dot 5 un tagad pēc dot 5, ja varat tā nodalīt divas sajūtas, divas pārdomas. Nu, labi, man laikam personīgi pirmā lieta, kas man nāk prātā, ir tā ir lieta, kas ir jāmaina. Tas ir vārdu salikums, kas man nāk prātā, jo es domāju, daudz piekrīs, ka diemžēl mēs esam auguši, nu, varbūt katrs no mums bišķiņ savādāk, bet kaut kādā brīdī, kaut kad sen un kaut kādā līmenī tā ir bijusi pat dažiem labiem norma, kam tā noteikti nevajadzētu būt. Un paldies Dievam šī valsts un arī sabiedrība un visu pasauli tomēr iet prom no šāda veida gan audzināšanas, gan tāda kā trauma režīma uz kaut ko krietni pozitīvāku un krietni, teiksim, sauksim to tā, kaut ko krietni viedāku. Tā kā... Jā, es laikam piekritīšu arī Andrim, kad, nu, teiksim, arī no maniem novērojumiem, no manu draugu dzīves, no personīgās dzīves, un tas, ka tiešām, nu, sabiedrība pamazām iet no tā projām, bet tas vēl aizvien notiek, bet laikam, manuprāt, tas galvenais šajā visā aspektā ir tas, ka mēs mazāk klusējam par to, jo iepriekš tas bija tiešām agrāk bija tā, ka, nu, cilvēki tiešām uzņēma to par normu, ka tas tiešām bija okay, nu, kā saka. Tā bija pirmkārt norma, otrkārt tas bija tabū par to runāt. Jā, jā, tieši tā, nu, tad tu taču nevari apkaunot savu ģimeni iet un nu. Jā, es arī esmu īstenībā tiešām arī dzirdēju šo te frāzi dzīvē, ka man saka, tu varētu aiziet tur to pateikt vai to darīt, bet tak nevar iet apkaut no ģimeni. Nu, tas ir reāli dzirdēts frāzes ļoti bieži arī, nu, tā kā, bet šobrīd tas vairs tā nav. Tas ir, nu, es nereiktu, ka tā vairs nav, bet tas mazinās un par to ir liels prieks, teiksim, arī skatoties apkārt, kas notiek, nu, bet protams, par to ir jārunā vēl vairāk. Viennozīmīgi, kā saka, jāpušo, ja var izmantot šo anglicismu, jāpušo, lai cilvēki tiešām ir atklātāki un, nu, saprot, ka viņi nav vieni šeit, jā. Tāpēc mēs šeit esam. Nu, man liekas, kā jau arī kur cita problēma, nu,
vispirms, lai problēmu atrisinātu, vispirms ir viņa jāapzinās. Mm. Un līdz ar to tāpēc arī paldies, dod 5, nu, kad nu, tā apzināšanās līmenis par šo problēmu ceļās, un līdz ar to viņa lēnām tiek arī risināta. Bez apzināšanās problēma nevar atrisināt īsti. Vai jums sekojot līdzi tam mūsu sarunām, ko mazākā vai lielākā mērā ir bijis kaut kāds pārsteigums, kaut kas tāds, ko jūs nezinājāt, un jūs izdzirdat un saprotat, vau, jā, tā tiešām ir? Man ir īstenībā, es teikšu tā, man ir es saskāries ģimenē ar to, kad ar man vecāki ir strādājuši ar visādiem, teiksim tā, keisiem, un tieši saistībā ar sociālajiem visādiem darbiniekiem, sociālajiem cilvēciņiem, sociālajos visādos dienestos, un līdz ar to es esmu audzis dzirdot šos stāstus, un nav tā, ka man ir baigais pārsteigums, bet par ko ir varbūt pārsteigums, ka ir 2020. Gads, ir internets, ir Facebooks, ir Instagrams, ir, nezinu, vārda, viedokļa, brīvība, vairāk kā jebkad, un vēl joprojām tas notiek, un kaut kā liekas, ka tur ir tāda bišķiņa bremzīta. Jā, zinot to, kur mēs esam nokļuvuši, vai ne, cilvēces attīstības vēsturē, punktā, nebeidzamā līnijā, kaut kādā punktā, un jā, tiešām šķiet, ka ir kaut kādas veci domāšanas modeļi jāmet ārā no savas galvas, jo zinātne ir pētījusi dažādas šos te cilvēka prāta procesus, vai ne, un secinājuši, ka ja pret tevi slikti izturas vardarbīgi, emocionāli vardarbīgi vai jebkādā citā vardarbības veidā tavā bērnībā vai tavā dzīvē, tas noteikti atstājas sekas, un tās sekas var būt graujošas, tev kā individam un arī tev kā sabiedrības loceklim, kā daļai no kopuma. Un ja cilvēks ir nelaimīgs sabiedrībā, nu, tad, vai ne, nu, reizēm tas var atspēlēties arī uz tevi pašu. Tikai tāpēc, ka kādu mājās sit, piemēram. Tikai tāpēc, ka kādu mājās apceļ, vai pazemo, vai emocionāli ietekmē. Ja nu mēs, nu, man nāk uzreiz kaut kāds piemērs prātā, nu, pieņemsim situāciju. Nu, situācija, ko es neesmu piedzīvojis, nevienuši iedomājos, ir sabiedriskā transporta kontroliera, kur mājās sit, vai emocionāli pazemo. Un tu brauc, un tev nav biļetes, un tu mēģini sarunāt pa labam, un viņi zina, ka viņai, nu, tas fons viņai visu laiku ir, un viņi varbūt uz tevi kaut ko izgāž ārā. Un tad tā kā padod vēl tālāk uz priekšu, un mēs, nu, varam pārtraukt to negāciju pasākumu, ja vienā mirklī tas izbeidzas. Un, nu, triviāls piemērs varbūt, bet to var dažādi skaidrot un par to runāt. Es domāju, ka tieši tā, nu, varbūt triviāls piemērs, bet tu pilnīgi pareizi saki arī, manuprāt, jo tas viss rada masīvu ķēdes reakciju, par ko varbūt mēs ikdienā nemaz neapzināmies, jo mēs neredzam to cēloņu sakarību. Bet es vēl gribēju arī papildus pateikt tādu triviālu piemēru arī tam visam vēl galā, ka tas varbūt atsauksies ne tikai tā ikdienā arī uz kādu, bet tas arī atsauksies uz nākamo paaudzi, jo pilnīgi iespējams, ka tas uzaugušais cilvēks tādos apstākļos arī tieši tāpat izturēsies pret saviem pēctešiem, tikai tāpēc, ka viņš uzskatīs, ka tā ir norma. Jā, tas ir tas saburtais loks, par ko mēs tik daudz cenšamies arī šeit runāt. Jā. To speciālisti saka, un arī no klausītājiem esam, un runājot ar klausītājiem un cilvēkiem ar pieredzi šajā, esam secinājuši, ka mums ir kārtīgi jāpadomā par nākamajiem, par mūsu pēctečiem. Pat tad, kad mēs esam jauni cilvēki bez bērniem, mums tāpat arī sabiedrībā jārāda piemērs viņiem, kā būt labiem, kā būt līdzatbildīgiem, kā būt ir līdzcietīgiem, iekļaujošiem. Šis ir lietas, par ko būs jādomā daudz un dikt, un arī, nu, viens ir domāt, viens ir runāt, otrs ir, un trešais ir rīkoties, darīt kaut ko lietas labā. Un prieks, ka dod 5 šajā gadā, jā, ir uzņēmis diezgan liels apgrieziens, un es ceru, ka tas arī tiks risināts. Jo, nu, citādāk jau nav jēgas. O, es esmu pārliecināts, ka tas tiks risināts. Mēs rīt stāstīsim visu, kur mēs sūtīsim dažādas vēstules parakstītas, kā aizvadītajā gadā, un ne tikai. Par jums, par Nianu Saturdays, šis laiks, jā, kā mēs zinām, visi no jums to saka, ir tieši tāds, kāds tas ir. Vai jums sanāca radīt ko jaunu šī gada laikā pandēmijas procesā? Mums īstenībā, īsmākā grupai, es teikšu tā, tas ir ļoti produktīvs gads. Protams, ne saistībā ar dzīvajiem koncertiem un festivāliem, bet jo, man liekas, ka martā un aprīlī mēs tā savā starpā vienojāmies, ka okei, mums vairs nav attaisnojumu neradīt mūziku, mums ir jāmetās studijā iekšā vienalga attālināt vai kā savādāk, un mēs īstenībā šogad tik īsā laika periodā esam uzrakstījuši diezgan daudz dziesmas vēl neilgi pirms, sauksim to par lockdownu. Man liekas, kad oktobrī vai novembrī sākumā mums bija tāds kā songwriting camps, kur mēs vēl oficiāli varējām tikties viens ar otru, mēs noierējām studiju uz vīkendu,
Un mēs tur radījām nu, tā, pusi no nākamā gada materiāla. Un, mēs nevaram sūdzēties. Jā, protams, koncerta nav un varbūt tāds kaifiņš izpaliek un prieciņš izpaliek, bet nu, mājās jau mēs varam spēlēt. Nu, mēs esam ļoti daudz singles sataisījuši. Pietiks pusgadām veselam. Burvīgi. Šeit jūs arī varat spēlēt. Jā, šis... Un liels par to. Šis, un ko jūs spēlēsiet? Jā, mini koncertā, televīzijā un radio tiešraidēs. Mums būs divas dziesmas. Pirmā dziesma būs dziesma Nekad nekad, kas iznāca septembrī. Un nākamā dziesma būs Ziemassvētku dziesma, kas ir mūsu pirmais Ziemassvētku gabals, ko īstenībā mēs radījām par godu arī labdarības kampaņai, kas ir Eņģeļi pār Latviju. Pāris nedēļas atpakaļ. Mm-hmm. Un īstenībā saistībā ar to dziesmu vesels stāsts, jo mums piezvanīja un pateica: "Ej, Džeki, vajag Ziemassvētku dziesmu, varat?" Es saku, nu, protams, ka varam. Kāds ir deadlines? Rīt. Divas nedēļas. Un divās nedēļās no nulles, no absolūti nevienas nots un neviena vārda jābūt gatavam miksam, masteram, iesniegtam radio un televīzijā. Un tas bija baigi forši. Tas bija viens vīkends, ka mēs daļa grupas strādāja pie mūzikas, daļa pie lirikām, un paralēli virzījām studijas procesus, un tas paralēli pilna laika darbiem visiem, kas īstenībā ir tāds, nu, vismaz pašiem baigies prieks par to. Bet es domāju, ka mums pašiem arī tas bija lielisks pierādījums tam, cik ļoti mēs ātri un produktīvi varam kaut ko realizēt. Arī tādā ziņā, ko es vēl pieminēšu, ka patiesībā mēs radījām četras dziesmas, bet izvēlējāmies vienu. Jā, un tas viss notika vienu vīkendu laikā, tā kā mums arī pašiem bija pēc tam tāds, nu, pieciņš uzsist sev pa plecu, ka īstenībā, nu, esam arī kaut kā progresējuši tādā ziņā, kad tiešām kvalitīvs materiāls tiek uztaisīt viena vīkendu laikā, kā saka. Nu, re, to mēs visu dzirdēsim. Linards un Edvīns pievienosies tūlīt pat jums, un hei, dāmas un kungi, sagatavojieties, Neon Saturdays. Man liekas, viņi aizgājas McDonald's. Nav iespējams. nav iespējams. Re, kur viņi nāk. Jā, iekārtojieties ērtāk, tie, kas pie televizora aparātiem, tie, kas pie radio aparātiem, iekārtojieties arī jūs ērtāk. Un baudiet dzīvo uzstāšanos stikla studijā Neon Saturdays. Jūsu uzmanībai tieši tagad. Saprast, kur tā iet. Bet tas ir tas, ko tu paties vēlies, un kur ir tavs svaigs, kad iekrīt un cēlies, nu skaties, cik bais, nu reize tik nais. Tavas domīgās acis un pasauli tevi, kad pasaulē lūkojies, tā nav nekad vēl mums šis mirklis nepazūd nekad. Mēs varam nepasvēt līdz galam sāmaikāt saut, ka kāds mani paķers un kalnā uzraus līdzu gariem ejot līdzus visām pusē mirklīs atbildes, kā nav tā
smirklis ne pazūd nekad, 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 nekad. Sacīs mieres, manās nepārspīlēts bērnu stāsts. Zem mūsu pēdām sniegs, iegrims ziņām domām piedomāts. Un neparasti heļi ar vien mums pret. Mēs pārāk daudz stien izstāstā, labprāt, labprāt. Tavā tuvumā ir darba pasien laiks, tavā tuvumā, kad nenoslēps ir smaiks. Doties tālu prom, kā var sagribēt, ja tavā tuvumā pasien laiks. Ja mums ir teicis, pie svešu namu logiem neklausties par daudz. Mēs ar tevi šeit pielipinām degunu spiedienu. Un neparasti heļi mums abiem pretī. Skaisti, Nīāns Saturdays. Paldies par būšanu šeit stikla studijā. Jā, muzikālu baudu. Es ticu, ka daudz skatītāji kas, un klausītāji, kas otru pusi aparātiem atradās šajā naksnīgajā stundā. Es ticu, ka varēs paņemt arī kaut ko vērtīgu sev mājās. Paldies jums un lai forša nakts. Jā. Lai jums daudz enerģija katrā ziņā. Būs. Kur tad liksies laimīgi jauno gadu un priecīgus svētkus? Jums arī. Paldies jums. Paldies. Tikko Nīāns Saturdays pie mums.